Viktors Moros pēc spēles pret FS Jelgava. Trener, tavs komentārs. Labdien. Galvenais trīs punkti šodien. Mēs guvām tos un arī bijām gatavi cīnīties, bijām gatavi spēlēt. Un es domāju, ka spēlētāji parādīja labu sniegumu. Jā, pretinieks arī tagad ļoti tas jaudīgs un sapratam, ko ne viņiem gaidīt. Bet bija kļūdas un ļāvam pretiniekam pirmajā puslaikā tās divas situācijas izveidot. Bet kopumā varu teikt, ka parādījām labu spēli un spēlētāji ļoti nopietni bija gatavi tam. Tas iepriecināja, jo sapratām, ka tas nav viegli, bet mēs no viņiem prasām to. Un paldies viņiem par to. Tas bija šodien svarīgākais, lai iegūtu šo rezultātu. Vai otrais puslaiks apmierināja vairāk nekā pirmais? Vai veica kādas arī attiecīgas korekcijas, lai būtu labāk pēc pārtraukuma? Jā, otrais puslaiks apmierināja vairāk, jo pirmajā puslaikā, kā es jau teicu, mēs ļāvam pretiniekam izveidot divas situācijas, kas nebija otrajā puslaikā. Un arī uzbrukumā gan rezultāta ziņa, gan izveidoto momentu. Daudz jaudīgāk izskatījāmies, jo tā spēlē tikai kājas. Nu, nav iespējams gūt rezultātu. Man liekas, ka netipiski daudz aizmugurēs ķēra Jelgavas komanda RFS. Varbūt pastāsti, vai jūs to kaut kā uzsvēri pirms spēles vai spēles gaitā jau? Spēles gaitā uzsveru, ka tur nebija gandrīz neviena. Jo skatījāmies pēc tām situācijām, tur nebija aizmugurē. Trīs situācijas noteikti tur bija līnija tiesnešu kļūdas, domāju, pat vairāk. Daudz pārsteidz starta sastāvu izvēle, 9 spēlētāji no tiem, kur bija starta arī Bukarestē. Pastāsti, kā tas process notika, kāpēc izvēlējies saglabāt tos pašus, kuri tikko vēl bija Eiropas līgā? Kāpēc pārsteidz? Jo gaidīja tādu pašu rotāciju, droši vien pamatā, kā pret Rīgai FC bija. Nē, lai visi saprastu, šonedēļ mums trīs spēles, un pēc tam arī būs spēle pēc spēle. Tad, bija spēle pret Rīgu kausa, bija spēle Eirokausas un čempionāta. Vissvarīgākā bija pret Jelgavu, otra svarīgākā bija pret Stjava, un vismazāk svarīgākā bija pret Rīga kausu. Tāpēc šodien bija svarīgākā spēle šonedēļ un svarīgākā par nākamo spēli. Un spēle Daugavpilī būs svarīgāk nekā pret Galatasarai. Tad arī sastāvs tieši no tā pamata atkarīgs? Kur jā, protams, spēle. Mēs spēlējam pirms tam tā, ka katru pēc divām dienām mums spēlē. Jā, un tur pēc kādam trīs tādam spēlēm bija spēle kausa. Mēs sapratām, ka ja mēs turpināsim tā, būs ļoti grūti. Un menedžējam to, devam pauzi. Tagad divas spēles mēs spēlējam. Skatīsimies, kā būs mūsu stāvoklis pēc divām dienām. Bet lai jūs visi saprastu, mums pirmā vieta ir čempionāts. Ja mēs spēlējam Eirokausu, mums bija uzdevums tikt grupu turnīra. Mēs izdarījām pat vairāk nekā plānojam, un tagad mēs krājam pieredzi, mēs enjoy tās situācijas. Es domāju, ka visiem līdzjūtējiem jāsaprot arī tāpat, ka varbūt nekad nebūs tā, kā Latvijas komanda spēles viena turnīra pret Anglijas komandām, nevis tam. Labi, konferences līga ir viens tās, bet šeit
arī spēlētājiem, arī varbūt man kā trenerim vairs nebūs tādas situācijas, ka es spēlēšu šāda turnīra. Tāpēc mēs izdarīsim visu, kā tas bija arī spēlē pret Rīgu, piemēram, ar otro sastāvu. Mēs gatavojamies ļoti nopietni un darījām visu, lai uzvarētu spēli. Tā mēs darīsim tālāk vienmēr, bet vairāk mēs gribam izbaudīt šo turnīru un to, ko mēs jau izdarījām, ka tikam šeit, un tā ir jau liela lieta no mūsu komandas, gan visiem mums, gan vispār Latvijas futbolam, jo ir tādas 8 spēles pret šādiem pretiniekiem. No, ja 4 vai 5 Latvijas spēlētāji spēlēs šādas spēles 8, un arī pirms tam bija daudz 8. Tā ir lieliska pieredze un ļoti liels ieguldījums no mūsu puses Latvijas futbolam. Labāk nekā visi, piemēram, 11 spēlētāji latvieši spēle, bet viņiem ir 2-4 spēles, bet viņi spēle. Es domāju, ka labāk tā pret to. Un ne visi to saprot, bet man vienalga tā. Es sapratu tā un es ceru, ka tas ir pareizi un tas ir mans viedoklis. Un neviens nevaras man citu savu viedokli tā uzspiest. Tāpēc es vēlreiz atkartošos. Mūsu mērķi bija grupu turnīrs, ko mēs jau guvam čempionāts, par ko mēs cīnāmies, un kaus. Tāda secība plus minus ir. Un kā to spēlētājiem izstāstīt, jo tikko bija spēle 34 tūkstoši, ceturtdien būs 10 tūkstoši, šodien 200 cilvēku tribīnēs. Kā spēlētājiem pateikt, ka šodien ir tā svarīgāka spēle nekā tās pārējās? Tāpat, kā jums tagad pateicu, visi spēlētāji saprotu. Protams, iepriekšējā spēle mēs gatavojamies ļoti nopietni, bet sapratām, ka pēc spēles jau viss. Bija kļūdas, bija kaut kas tur nepareizi, bet nekas. Mēs gribējām, mēs izdarījām visu, mēs esam godīgi, jā, bet tagad ir nākamā spēle pret Jelgavu, par ko mēs arī runājam ar spēlētājiem iepriekš, jo visi saprata, un gatavojamies tajai spēlei. Cik saprotu, šodien spēle bija sākotnēji plānota svētdien, tad RFS paprasījusi pirmdienu pārcelt, cik ļoti šī diena bija būtiski, lai pārcelt spēli? Protams, no tu spēlē 34 tūkstoši, ja, un tev ir spēle 10. vakarā, nākamā diena tu lido, un pēc tam tikai viena diena, un agra spēle bija ieplānota 2, man liekas, nu, tas nebija. Viegli, paldies Jelgavai, ka viņi saprots šo situāciju un mums izdevās tā aprunāt šo tēmu. Un, protams, tas ir svarīgi, lai pārreizi atjaunotos mums. Daudzi teiks lielajos klubus, tur Anglija spēlē. Tas ir ļoti patīkami, ka salīdzina mūs ar Manchester City, Manchester United, nevis tām komandām, kuras nespēlē tāpat, bet tas ir ļoti patīkami, ka esam kopā rinda ar tādām komandām. Šodien Elis Tuglis nāca laukumā kā uzbrucējs, man liekas, ir sen aizmirsta taktika pielietojums, vai redzu, ka arī turpinājumā tā varētu būt? Jā, varbūt viņš iznāca uzbrukumā, jo gribējām uzvarēt, bija problēmas ar realizāciju, bija drusku tā grūtāk izveidot kaut kādas kombinācijas, jo laukums jau ir nav tāds perfekta stāvoklī. Un kaut kād mēs sapratam, ka varbūt vajadzēs mums tā spēlēt daudz tā proši. Vienkāršot spēli un gatavojamies tam, ka Elvis palīdzēs mums. Herdi Prengu atpūtināja šodien? Jā, viņam bija
neliels tāds savainojums iepriekšējā spēlē. Nu, negribējām riskēt, lai šī situācija nekļūtu vēl sliktākā, jo ir spēlētāji, kuri var aizvietot jebkuru spēlētāju mūsu komandai, un tas ir svarīgi, jo zaudējot jebkuru spēlētāju, jebkuras čempionāta nogriezni, mēs varam viņu aizvietot. Bija situācijas, kad Herdi nespēlēja kaut kādu laiku, Stuga spēlēja, Janka nespēlēja, citi, Ismaēl nespēlēja, vai Emerson, vienmēr ir citi dažādi spēlētāji, kuri pirmajā plānā ir gatavi nakt, un šādos apstākļos kļūt par vilcējiem. Tas ir ļoti svarīgi, jo neesam atkarīgi no viena spēlētāja. Esmu pārliecināts, ka arī iepriekšējā sezonā mēs kļuvām par čempioniem, pateicoties tām, jo vienmēr bija kaut kāds nogrieznis, kad kāds spēlētājs spēlēja spilgtāk un pārējie bija līmenī. Un ceram, ka šogad izskatīsimies tāpat. Paldies. Paldies. Ar mums kopā ir FS Jelgava galvenais treners Anatolijs Denka. Anatolij, pažalstu, vaši komentārija pusli igri Sarfašā. Es nerunāju labi latvijski, varu runāt krieviski. И сразу извиняюсь, что я пока как бы не могу выучить хорошо латвийский. Буду говорить на русском, тот язык, который более понятен большинству людей. По комментарию. Ну, сегодня мы играли, я считаю, с чемпионом Латвии, который в том году выиграл, наверное, чемпионат на 90+ минуте, а в этом уже чемпионате, наверное, они стали чемпионами, я так думаю, в первом тайме. То есть все было предрешено еще как бы в первых двух кругах нашего чемпионата. Вот, наверное, с чем я хочу поздравить, наверное, еще рано поздравлять, но, наверное, с большой заявкой все-таки на чемпионство. Отрыв большой, игра неплохая, все есть для того, чтобы ну, быть чемпионом. Pēc spēles komentārs treneris atvainojas, ka Alaš par valodas sniegšanu, par komentāru sniegšanu krievu valodā. Par spēli viņš saka, ka spēlējam ar čempioniem, kuri pagājušajā futbola terminoloģijā runājot, čempionātu uzvarēja 90+ minūtē. Bet šogad treneris uzskata, ka RFS komanda uzvarēja čempionātu jau pirmajā puslaikā. Tas viņi nodrošināja savu titulu pirmajos divos apļos. Tas ir viss komentārs no trenera. Varat varbūt raksturot, kā Jelgava šodien izskatījās pret komandu, ne tikai čempionu, bet arī tagad Eiropas līgas dalībnieci, kas izdevās, kas patika Jelgavas komanda, kas nepatika. Характеризуйте, пожалуйста, как наша команда выглядела сегодня на фоне чемпиона, который играет в Лиге Европы. Что вам понравилось в игре нашей команды, что не так понравилось? Ну, мне, наверное, понравилась самоотдача, мне понравилась работоспособность сегодня, наверное, больше первый тайм, второй тайм немножко у нас в плане психологии, наверное, немножко было тяжеловатей. Вот. Но не понравилась, наверное, реализация, то, что в первом тайме мы должны были наиграть на этот гол, мы должны были его забить, у нас были шансы, моменты, но мы его не реализовали. Я сказал ребятам в перерыве, что если мы не забьем гол, нам будет очень тяжело, все равно команда соперника найдет тот момент, который стандарт, не стандарт, там пенальти, я не знаю, там игровой гол, как бы, ну, возможно, он будет. Если мы забьем гол, у нас есть шансы сыграть плюс-минус набором очков. Если нет, то нас, возможно, додавят, что и получилось ну, в этой игре. Капец, он будет вторая после, когда из-за вас тиклавус есть поясить за этот кадр, например, Петерсоном первым. Почему в втором тайме не получалось создавать такие моменты, как, например, в первом тайме, как у Арнольда Петерсона? Ну, наверное, в первую очередь это более, наверное, готовность команды соперника, более высокая готовность соперника вот в плане физкачеств. И, наверное, психология. То есть, наверное, команда соперника поставила ну, максимальные как бы, ставки на эту игру для того, чтобы обеспечить себе чемпионство в этом году. Ну, наверное, как бы им будет проблематично в таком же темпе играть с командой, которой они играют в четверг. Это у нас Галатасарай, правильно? Если они будут играть так же, ну тогда молодцы.
Вопросов нету, но это очень тяжело для человеческого организма. Vai pārsteidz tieši, ka RFS bija šodien gandrīz tādā pašā sastāvā kā Eiropas līgā? Vai gaidiet kaut ko citu, nezinu, tur plānojāt treneru sanāksmē? Были люди удивлены, увидев стартовый состав РФШ, готовились к другому составу? Ну, мы после сейчас, вот после матча разговаривали с Марисом Верпаковским, он говорит, ну, мы угадали как бы вашу схему расстановки игроков, но мы не угадали самих игроков, мы немножко готовились к другим исполнителям, но не то, что нас удивило, нас очень удивило как бы этот состав, но ничего страшного, пришлось играть с теми, кто был в заявке. Ну, в целом, возможно, команда ставит приоритеты, ну, какие-то другие, чем игра как бы Лиги Европы, и они имеют на это право. Vai pašiem nebija domas atgriezties pie schēmas ar trim centra aizsargiem, jo vairāk pretinieks ir jaudīgāks nekā tie, kuri bija iepriekš pretī? Не было ли мысли играть в эту игру в три стороны защитников, имея в виду то, что предыдущие соперники, с которыми команда играла при вас, были не такие мощные, как РФШ? Абсолютно нет. Вот сейчас как раз те вещи, которые не хочу я как бы вот говорить на пресс-конференциях, когда касается, идет разговор уже о тактических вещах. То есть, ну, я скажу там пару вещей, и люди, которые готовятся к нашей команде, уже это будут воспринимать как информацию. Скажем так, нет, 4 защитника – это не всегда как бы, ну, хуже, чем 5 защитников. Потому что, ну, есть определенные вещи, которые помогают также выход в атаку, более комфортный при 4 защитниках. И ты отодвинул линию мяча максимально выше от своих ворот, и уже ты обороняешься. Это уже, ну, тоже хорошо. Ну, как бы так, плюс 4 защитника – это всегда при обороне всего 3. И потому, как бы, все-таки мы отодвигаем линию мяча, мы больше атакуем. Если ты с мячом, ты атакуешь в твои ворота, ну, мяч будет залетать, наверное, с меньшей вероятностью. Tā, nu, piemēram, viena no izvēlēm Maslovs aizsardzības malā nevis Kačanovs, tas tieši vairāk, lai to bumbu pavirzītu augstāk, lai mēģinātu to saglabāt. Один из выборов, то, что начинал Маслов, а не Качанов, в пользу Ральфа было то, что он более хорош с мячом, более может этот мяч придержать, провести его вперед. Ну, Качанов тоже может и принять, и отдать, и привести его вперед. Но, скажем так, мы начали готовиться к этой игре еще как бы, ну, 8 дней назад. И, то есть мы смотрели состояние одного футболиста и второго, и просто состояние Маслова было более предпочтительно вот именно в этой игре. Но, видите, попросил замену, начали у него там какие-то проблемы с мышцами, и потому была такая ранняя замена. Это сразу, возможно, ответ на следующий вопрос. Вот. То есть это не была замена там 55-я, там, потому что так мы так решили, потому что, ну, где-то футболисты пока по каким-то критериям не готовы к такой, ну, высокоинтенсивной работе. Šodien redzējām arī Artemu Holodu, arī vairākās pozīcijās, izmantojot maču gaitā, varbūt pastāstīt, kādā viņš sportiskajā formā, tomēr tā saprot, viņš kādu laiku nav spēlējis. Šodien debutīrāvāl Artemu Holodu, bija vēlēšanās uvidīt daži na neskārīgīgi pozīcijās, raskrīt par to, kakoj un sportīvni formā, tā kā dolga vremi neigrāl. Ну, он долгое время не играл только по причине того, что не могли мы его использовать. Он уже в команде находится длительный срок, уже где-то около месяца, даже, возможно, больше, наверное, я не знаю. Наверное, месяц, да? Где-то месяц он точно у нас. Мы как бы знаем его возможности, мы давно хотели его использовать, но у него были, опять же, проблемы, те, которые у нас постоянно, это с визой, с рабочей визой. Сегодня мы с утра ее получили, ему вклеили в паспорт, все хорошо. Привет нашим доброжелателям, у нас все хорошо. Ar Aloko situāciju uzlabojasies? Lūdzos situācijā svīzē Aloka. Svīzē Aloka, mē jo ešo nevklējīli. Apēc vam baļšoj priviet. Nu, mē ždjom etavo momenta, mē etas dēlējam. Abizātelna. Paldies, lai veids. Baļšoj spasība, dasvidaņa.